Un labrīt, Rīga TV 24 skatītāji! Pienāca laiks Rīgas centrā tirgus svaigajām ziņām, un mēs atradāmies pašā dārzeņu paviljona sirdī. Un mēs atnācām līdz interesantam stendam, kur mums pastāstīt mazāk par garšvielām, kādas tad pieejamas, kā arī par žāvētiem augļi, un kad no kurienes tad tie ir. Šis stends ir liels, un tāpēc mēs pajautāsim sīkāk, kas tad ir. Labrīt! Labrīt! Jums ir skatoties ļoti daudz un dažādas garšvielas. No kurienes jums būtu garšvielas, lūdzu? No, kādas? Nu, garšvielas ļoti daudz. Iet no Indijas, no Irāna, no Vācijas, Tailanda. Ļoti daudz. Un kādas jums būtu pikantās garšvielas, kas jums būtu? Ēdinim nu, šitam Meksika. Ļoti tāda laba, bez sāli šita garšviela. Jala pena, arī viņa bez sāli. Ļoti daudz tas adumu garšu ir. Nu, tas ļoti daudz galēdinim. Kārīs ir vistai galē. Zīvim ir tāda. Šita zīra kumins, tā ir plova medienam. Tas ir kā ķīmenis, romiešu ķīmenis. Ķīmenis, jā. Kā arī jums ir parastās asās garšvielas, kas ir čili pulvers, un kāda vēl jums būtu asā? Kājienas pulveris, ļoti stiprs tāds kājienas pulveris. Čili bišķi mazāk stipruma tur ir. Kas vēl adžika ir, kā piedeva galēdinim, šašlikam ir, viss kaut kas. Kā arī jums šeit stūrī ir pupiņas un tādas mazās? Ķīnišu pupiņas. Un no kurienes un kādas tās ir? No Ķīnas viņi ir. Kā viņas pagatavot varbūt? Viņi taisa salātus, no priekš salātiem un zupai var liek klāt. Viņas ir līdzīgas kā mūsu zaļajām pupiņām, tādas maigas, ja? Nu, maigas, jā. Viņi ļoti ātri vāras, tādas maziņas un paliek. Kā arī jums ir šeit žāvēti augļi šeit otrā pavisam citā pusē? No kurienes tad jums ir viņa? No Čīli, Turcija, Tailands. Un kādas jums te būtu tās žāvētās, kādas jūs piedāvājat? Žāvētas dzērvenes ļoti garšīgas. Kur žāvētas dzērvenes. Pēc tam ļoti veselīgs tas ingvers, cukāti ingvera. Tas ir ingvers, kurš ir cukurots. Svaiga veida viņš tā kā sakne tāds izskatas. Kāda vēl jums būtu šie žāvētie augļi? Aprikosas, blūmes, dateles, vīģes, žāvētas kivi. Tas kivi izstāsts ļoti interesants, tāds balts un smuk. Un ar cukurotu, jā. A kur tādus labāk izmantot? Piemēram, viņus plikus ēst vai arī pagatavot ar kaut ko kopā? Nu, kivi? Nē, tāpat ēst. Kā tāda garšīga uzkoda, jā? Viņi tādas salds kādi, pēc garša. Kā arī jums ir dažādi rieksti? Kādi tad rieksti un no kurienes jums ir? Rieksti iet no Turcijas iet rieksti, Ukraina vēl rieksti, šitas te lazdu rieksti no Gruzijas, mandeles no ASV. Sibīrijas ciedru rieksti, maziņi, kur tādi ļoti veselīgi. No Sibīrijas tad, jā? Jā. Kā ir jums šķiet tāda interesantas tādas lietas? Žāvēta dārzeņa, tas tāds neierasta lieta, ko es pamanīju. Kādi tad jums tie ir? Burkani ir, sīpoli, ķiploki, maisījumi ir tur tādi, nu, ķiploku paprika. Paprika salda, žāvēta, zupai, liekot. Nu, var kaut mērcītī, kaut kā. Selerijas žāvētas ļoti daudz. Jā, un jums ir čilī pipariņi žāvēti, ja? Jā, gabaliņus. Viņi ir tikpat asi kā pulvers vai? Ļoti asi viņi. Tādas labāk izmantot būt plovā vai kaut kur citur? Zupai var pielikt klāt, harčo zupai. paldies. Kā jūs redzat, skatītāji? Patiešām ir iespējams izvēlēties labas garšvielas, labu no plaša klāsta. Kā arī mēs varam redzēt, ka ir šeit
dažādi rieksti un pikantas lietas, pikantas garšvielas, kuras mēs varam lietot ikdienā, kas uzlabos mums imūnsistēmu. Kā arī žāvāt augi, tā kā skatītāji noteikti izmantojot iespēju iegādāties slaidu produkciju un līdz nākamajai reizei. Skatieties labs ēdienu labiem draugiem pulkstens 12, kur mēs gatavosim kādu garšīgu lietu, garšīgu produktu. Un līdz nākamajai reizei, atā!